skatītāji, šorīt raidījums man zaļais dārsts ciemojas Raunā. Raunā īpaši svētki, pilsēta sakopta. Sakopta jau sen, laipas izbūvētas, peldētos, tepat strūkla, kad darbojās, kaut kas peld. Bet šodien vēl īpašāk diena. Šodien puķu draugu sajiet 40. Reizi svin svētkus un šoreiz Raunā. Puķu draugos ir tradīcija, kad ir arī tirgus vienmēr. Un, protams, tas brīdis, ka mēs iedvesmojamies, ir brīdis, ka mēs arī saņemamies un kaut ko darām. Nu, kā peonijas vispārībā pērk cilvēku vai? Peonijas jā, bet nu, visi ir ieciklējušies uz tām dzeltenējām. Kaut gan man jau viņas ir apnikas tās dzeltenēs. Ļoti modē arī tās kaktus šķirnes, kas ir tādas tā kā izplūkātas tādas no saudabības. Jo projām cilvēki grib izcelties, vai ne? Protams. Ja nekā savādāk, tad vismaz dārza augu sarakstā. Sibīrijas īris tā kā modē? Modē? Nu, tas man tā īpaši neskrienam pēc modes, bet nu, mums tāda gaume, teiksim, uz to uz tieši stabilām vērtībām. Jā, ja mode ir šodien reiba kleita, rīt varbūt bikses un kaut kā tā. Es Sibīrijas īrisam jau fēni, ka jam tas laksts ir visu laiku dekortīvs, jā, ne, kā iznāk tas ir, no... tas ir ļoti liels plus viņiem no pavasara, var sakot, kā nāk zaļais, tā viņš līdz rudens salnām iekrāsojās pat nu, dažādos toņos, kā mazprasīgs, vai ne? Mazprasīgs, jā, protams, mazprasīgs un tāda ilgmūžīga ziemciete. Vai nevar arī 10-20 gadus nerakt ārā? Jā, protams, jā. Un arī tās krāsas, formas un pat tagad jau arī nedaudz arī smarža. Tirgus turpinās visu dienu, es jau sev kaut ko izvēlējos. Mums jāskan jāskatās, kas tad dārzos notiek. Man tad šitos iepakojiet, lūdzu. Es vēl dārzā neesmu bijis, bet nākot iekšā ir liels koks. Liels ozols, varens ozols, un te saimniekos tīpēc cilvēki, to jau redzēt pa gabalu. Mēs apsīdzamies sīkāk, vienvārds sakot, cilvēki smaidīgi nāk ārā. Bija labs dārzs? Dārzs. A jūs no kurienes? No Limbažiem. Cik jums apkārtmērs ir šitam te man? Mīļumam? Šitam man vai valsts nozīme diškokam? Diškokam. Nav diškokam vajag 4 metri, jā, bet jums viņš ir tu. Mums? Es te nedzīvoju. Ā, jūs te ne, es domāju, ka jūs te dzīvoju. Saimniece pati tā, kas te ikdienā dzīvo. Viņa teica, mēs tā cenšamies mērīt, nesanāk. Viņas spriedums bija tāds, vēl 50 gadi, un tad būs diškoks. Es teicu, izvērīsim. Novēlēšu jums, lai jums izdodās, jā. Bet 80, cik ir. Nu, jūs to pateiksiet droši vien, pareizi. Nē, nu ir baigi tu, nav tik pat ilgi jāgan. Jā, nu, kaut kādi 10 centimetri pietrūkst. Jā, viņa tā arī teica, ļoti nedaudz pietrūkst. Tas ir 10 gadi. Lūk, jūs aiziet mammu. Okay. Man jau tas ienācēts patīk. Jā. Ā, jums uzvārds tāds, tāpēc jums teiks plaša teritorija. Jā. Ineta Moižniece dzīvo savā Moižas parkā. Jā. Moiža ir tani galādi dīķim, jā? Tā ir skola vispār, drusta skola. Bet nu, būvēt kā Moiža skaidrs. Drusta skola būvēt 1937. Gadā. Parks man tā liekas, reti kuram Moižniekam bija tik skaists, kā jums sanācis? Netīšām sanācis? Pats no sevis nedēļas laikā? Nē. Diezgan daudz strādājām, diezgan daudz pulējāmies, jo, kad mēs iegādājāmies šo īpašumu, tad faktiski šeit nu, ezeru nemaz neredzēja, un pārsvarā te bija visur ogulā jāņogas un upenes un tā. Un tur tik visai... liels jāņogas, ka ezeru neredzēja? Jā, tieši tā. Un tur bija augšņi ar ievām. Nu, viss ezers, jā. Tā kā mēs tur visu izcirtām logu uz ezeru, tā varētu teikt. Panorāmas logu. Jā, panorāmas logu. Bet cik jums ir liela tā teritorija? Mums ir 1,5 hektāri. Ā, bet izskatās tā, kā jums būtu 15. Jā, tas droši vien tas no ezera plašums. Tas ir Krogezers. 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 10,7 hektāri Krogezeram ir. Nu, tāpēc jums ir tas 15 hektāru ainava. Jūs mēs zināt, vispār ka... uzturamies tikai dārzā vasarā, ja? Par jums tā arī runāt apkārt, ka jūs, nu, tie rīdznieki. Jā. Jūs no Rīgas, ja? Jā.
Nopirkāt? Loterijā vinējāt? Nopirkām 2000. gadā. Vispār jau mēs tā kā, kad meklējām to īpašanu, tad mums bija tā daži tā kā, nu, izvirzīti nosacījumi, ko mēs gribētu. Vai no ezers vai upi, lai ir tuvu kaimiņi, tuvu iebraucamais ceļš, nu tā kā lielais ceļš. Un pagāmā būtu liels ozols. Zināt, un mēs atbraucam, un viss šitas sakrita. Bet te ir labi, patiešām. Tiešām, nu, protams, jā. Vieta ir 90%, nu labi, labi. Jā. Vieta ir puse, bet jā. Arī tā attieksme par to vietu, nu saprast, kur vajag, jā, kur nevajag nu, mēs to. Mēs tā kā centāmies to vietu nesabojāt, un tā kā, lai būtu tādi dabīgi augli iekļaut. Sudrabeglas jums nav? Un... Nē, tādas mums lietas nav. A, kāpēc? Nav. Neprasās? Man es, ka neprasās, nē. Mm-hmm. Man es, ka lauka ainavā tāds sudrabiņš nemaz nav vajadzīgs. Jā, tas man tā, tas uz jums var paslavēt, jo cilvēkiem. Jā. Nu, tāpat kā bērnībā patīk, ka viss mans ir krāsains un tā, kad arī pieaugušiem tā, ka taisa dārzu gribas, nu, kad ir dzeltens, sarkans, zils un jo vairāk, jo labāk, bet spēja atteikties no šīm te visām krāsām, īstenībā dod to mieru un harmoniju, ko mums vajag no dabas un dārza. Jā, tā ir, tā ir. Lodveida kārkli iestādījāt, vai ne? Jā, tos mēs paši iestādījām. Īstenībā mēs... Tāpēc jūs te esat 15 gadus? Ah, nu jūs 2000. gada, tātad šī ir 18. vasara. Jā, nu to jūs iestādījāt. Tos mēs iestādījām. Gados, jā, mēs vienkārši Rīgā nolāzām tādas zariņas, apsakņojām un izaudējām. Šito būs jāgriež atkal ārā. Rīgā nedrīkst lauzt zariņus tāpat vienkārši. Tur... Zināt, kur mēs nolāzām skanstas ielā, tur, kur toreiz bija viss tāds pamests un tāds, jā. Tā var kārpus pavairot, patiešām var spraust. Jā. Un reka aizaug 18 gadiem. Jā. Dzērvītes izturi, jā, tās ir dzērvītes. Jā, tās ir dzērvis. Tās ir mākslīgās, bet ir arī dabīgās atlido. Jā? Jā. Jā, var patīk. Anfein, jums ir tāds norvēģu reliefs dārzā. Mums bija topogrāfiskie mērījumi, un mums tas puses pateica. Vai ko? 12. Traģiski. Nu? Traģisks reliefs. Viņš piekrit pa hektāru paņemt naudu, jā, un tas savu atbrauc un saprat, kad ir. Tā, mums skaitās tā. Mums ir ezers un pludmali pirmā stāvā, pirts ir otrā stāvā un māja trešā stāvā. Un starp stāviem te ir 3 metri, un tur ir vēl kādi 5, jā? 6. Gan 30 metri reliefs jums ir. Jā, jā. Jums ir 10 metri. Jo stāvs jau vēl te ir vēl. Feini. Grūti kopt. Cik tad ir jāstrādā? Tagad vairs nav grūti. Bet, nu, zinot, nu ir tā, ka pavasarī, kad mēs sastādām tās vasaras puķes, tā vairāk darba ir. Ja? Un, protams, ļoti liels darbs rudenī, ka tas viss ir jānogriež. Ja? Tad gan ir tiešām darbs. Labi, ziniet, rudenī var negriezt. Mums kādā raidījumā rādīsim. Ja? Feini visiem augiem īstenībā, pilnīgi visiem augiem ir normāli, ka viņiem neviens neko nenogriež rudenī. Jā. Viņiem vieglāk ziemot un tā. Pavasarī tikai būs jānobāc. Nu jā. Bet arī tad, ja ir baigi aizņemts, visi augi tiek galā ar savām atliekām, kas viņiem palikuši. Viņš ziemā pārzīmā, tad daļa no ņām sadalās, viņiem kā kompostiņš. Jā, kad, tas ir tā, es to nezināju. Kad ir, jā, var eksperimentēt. Šitās manas viens no mīļākajām puķiem punktainā pulkstenīte. Es viņus dievinu, tiešām dievinu. Viņas ir ziemcieta? Viņas ir ziemcietas, jā. Tā kā digitālis viņa ir? Punktainā pulkstenīte. Ļoti patīk, zvani lieli un tādi, nu, baigi smuki, ļoti patīk. Nu ko, un te jūs tad tā kā noķerat lielo buti? Nu, vai karpa jā, jums, jā? Jā. Teiši vien jūs uzlikt... Līnis, mums ir delikates līņi. Līņi? Jā. Noķērās pirmo reizi līnis, un tad bija jāuzlipina, kur ceptiņu vai uzgrilēt, vai ne? Jā, mums kūpinātā. Nāk no skolu. Jā, tas zvans man ir tāpēc, ka lai vīri zina, kad jānāk pusdienās, tad viņš makšķerē. Nu, jūs gribētu kaut ko parādīt? Mūsu tā ir Gunvera? Jā, Gunēra, jā. Gunēra. Sēdītā, tas ir liels eksos, kuram... Gunēra. Viens no lielākām lapām, tā kā rabarbers, bet īstumā lapa varbūt pat metrs un 2 metri diametrā. Tāds Anglijā viņa ziemo, pie mums neziemo, skatītāji nemēģināt. Tāpēc muižnietis skundas pastāstīs, kā viņa ir pārziemo. Tāpēc es viņai rudenī nogriežu lapas un pārziemina pagrabā un kaut kur aprīlī sāku modināt. Un cik gadus jau? Šī man ir kādu laikam 5. gadu. Es viņu nopirku kā maziņu šitādu stādiņu. A, kur tu nopirkāt? Tāpat Latvijā. Jā? Botāniskā dārzā? Nē, veikalā dārza bodīte. Tas Bauskā. Ir eksots. Visiem pāriem, kas viņu nopirka, drīzāk viņa vairāk nav. Es nezinu. Jo tur bija 10 stādi kaut kur, un šitas bija īstenībā palicies pēdējais, un tad es domāju, nu, laikam jāņem ir, ka nevienam nevajag, tad ņemšu tev. Nu, vienīgā nepatīkamies ir, kad kāds no radiniekiem uzvāra ķīseli, rabarberu vai ne, un atklepu atpakaļ visu. Nu, mēs brīdinām, ka tas nav ēdams. Kad pasēdēt zem ābeles, jā, baigi feini. Un ko līdzētu, ja būtu perfekti sēkas, vai ne? Jā, jā. Ja nebūtu viss tā skaistuma.
Man liekas, ka māja ir 10% no īpašuma. Es zinu, ka daudziem ir otrādā, ka māja ir 90%. Ozols. Te bija Ozols un Latvenergo viņu nozāģēja, jo gāja vados. Sveicienas Latvenergo. Jā. Ozola var ne tikai nozāģēt. Tā ir vieta, manuprāt, mūsu dārzā, kad arī ļoti skaists skats pavērās uz Drustas skolu. Bet ozols nekad neuzgāžās. Nu, šitāds stipri audzes saknēs veselīgs ozols uz vadiem. Viņam var tikai dažas zeres nogriezt, un viņš neko neizdara. Jā, jā. Tas tāds paradums. Mums Latvenergo apakšnieki, kas kopa līnijām, nu, ka viņi tā zāģē pat raku tos kulkus. Šis skats man ļoti patīk. Nu, šis ir labs, bet tur no augšu ir labs, tur arī. Tur no augšu ir mana vīra mīļākais skats, man šitas. A, nu tāpēc man tur patika labāk. Jā, māja. Mums visi koki apjosti ar sietiem. Bebrīša. Bebra kungsa kundze nāk mums regulāri apciemo. Un mēs iestādījām sākumā pirmo bērzu birzi, un to mums noēda visu. Un tā mēs sapratām. Šitais rekurs patīk, ka tā mēkā mīstrī, un es saprotu to ēku jūs, kuru ēku. Tā nebūs, jā, tā nebūs. Tagad pat ir labi, jā. Mēs viņu tā pavirzīsim, lai tas pagalms vairāk. Platāks. Ozols arī būs tad labāk redzam. Šitā ir, jūs zināt, kas tā ir? Tā jau nav astilbeida. Nē, šitā ir ligulārī parastā. Ligulārī, vai ne? Jā. Preživaļskis, jā. Nē, preživaļskis šitas nav. A, šitais nav. Jā, pareizi, viņai lapa ir, jā. Viņa tāda... Bet, a, kur ziedi? Vēl nav. Vēl nelien pat ārā? Tikai... Nē, mums jau šeit visi ļoti vēlu. Valrieks tieši tādiet ar pirms 10-12 gadiem, jā? Valrieks, tu mana mamma, mums šeit bija, kad mēs ievācāmies liels valrieks pie mājas. Un viņš izsala. Vienu gadu liels valrieks izsala. Mežs sargs dzīvoja? Mežs nē, šeit dzīvoja Drustas skolotāja, latviešu valodas. Latviešu valodas. Un tad mamma, vienkārši tas valriekstiņš bija ieaudzies, un mamma no riekstiņa principā izaudzēja šito. Man tur nebūtu ko padarīt. Jā, es zinu, zāģīt. Es zinu, jūs mamma teica. Tā, tik daudz asis viņas vienmēr tā rībēsies vienu rotu, un tad tas, ka tur ir skaņa, tas tā, bet tiem kokiem pašiem ir sāpīgi, ka viņiem visu laiku ir rēta vaļai, kas jāaudzē ciet. Pēc no tā, tad veidojot tos koku stumbrus un skeletzarus jāizvairās, lai tādi pamatstumbri, pamatskeleti. Jo te jau beigās un tagad ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lielas asis. Nu, pēc 50 gadiem pienākot būs 3 visdrīzāk, nu, labākā gadījumā. Nu, ka tās spēcīgākās tāpat vinnēs, un tad var jau laicīgi pasīties, kuras ir tās varenākās un, un kaut kā tā. Bet tas, kad ir kā krūms šeit, kur valdrieks tam īstamai grūti, ir pat labi, jā, tad jā. Viņam ir lielāka iespēja attaukt, nu, ja viņš apsaust. Un šeit tas kaut kā turā. Tu uzkvienoji tā imīza arī nostē, bet tā jau plašs un varens un stiprs. Par šitām plēsām ir vairāk, ka viņas koki lielos diametros plaisā, viņiem ziemā ir straujītās temperatūra maiņas ārpusē, šūnas sarūk iekšpusē lielas un tajam kaut kur jāpaliek ir jūstais šaurāk, vien plaisa veidojas. Un vēl ir, ka vētrās vērpja bišķiņa zaras kustinajā. Jā. Tad arī viņš ievērpjoties arī plīst pušu. Jā. Šitais mūsu... pēc dzibēts īsti neizskatās. Jā, šitais vairāk ir pēc vai nu sala vai... Šitā arī varētu būt, kad ir atsprākstiņš kādreiz vaļā. Un viņš pēc tam ilgus gadus viņu mēģina aizaudzēt to plaisu. Un viņa bieži vien pat neaizaug 100 ilgāk gadus, ka viņš uz laiku audzē rieks koks, bet viņš ir pa laikam atkal atplīst vaļā. Mūsu ozola apkārtmērts ir 4,20, vēl līdz dižo ozolam mazliet jāaug. Jā, jo jums arī liekas, ka 5 metri vajag, lai būtu dižkoks, bet jau vairākus gadus Latvijā ir no 4 metriem. Ozols ir valsts nozīmes dižkoks. Skaidrs. Tā kā jums ir valsts nozīmes dižkoks, jūs varat palūkt zīmīti dabas aizsardzības pārvaldē pielikt, jā. Vai arī uzzīmēt paši, vai vismaz visiem teikt, ka jums ir valsts nozīmes dižkoks. Tad sargājiet viņu, kā savu dzimtu lielāko lapu. Skatītāji, viens dārsts nu jau apskatīts, bet mums ir vēl viens padomā. Tā kad pēc reklāmas skatīsimies jau citu dārzu. Tepat Raunas apkaimē. Gribam nedaudz izmantot saules starus, Raunas viesmīlību, dārzus un skatītājiem nodot sajūtas, kādas tev ir staigājot. Kolosāli. Rauna. Ar ko paliks? Ar sakoptību, ar fantastisku. Viss ir nopļauts, ne tikai tie dārzi, ko mēs redzam. Arī citus, kāds ir nopļauts? Viss.
man liekas, šeit ir slimība, dārzkopības mīlestība ne tikai tajos dārzos, ko mēs redzam, bet arī visos kaimiņos. Liene pastāstīs par konkursu, kurā arī jūs, ja jūs neesat no Raunas, arī no citām pilsētām. Latvijas pilsētām, no Igauņi aizmirstiet šobrīd, jums nav iespēja un lietuviešu, bet kas jādara? Mēs gaidām pieteikumus. Nav daudz palicis, bet dotā brīdī viss var izprast, vai viņam dārzs ir labs vai slikts. Vai bet var pieteikt ar kaimiņa dārzu? Var pieteikt ar kaimiņu, bet viens nosacījums, kad ir jāsaņem tomēr kaimiņa piekrišana. Mūsu žūrī ir ļoti kolosāli cilvēki. Un labums ir, ka jūs iegūstat no žūrijas ne tikai kritiku, bet arī padomus, un pa brīvu. Mēs nekritizējam, bet padomus mēs noteikti sniedzam. Nesatiekot saimnieci, šeit mēs varētu saprast, kas ir viņas vērtības. Viņa pirmkārt ir drosmīgs cilvēks, visa ģimene, uz kaut ko tādu parakstoties. Vēriens, milzīgs, zinātkāra, dullums, jo to visu vajadzēs uzturēt, kopt daudzus gadus. No saimniecei patīk, un tas ir galvenais. Viņa ir tik enerģijas pilna, kad Rauna vēl redzēs. Au, būt daudz. Ja viens netic, ka tas ir tikai ģimenes darbs, saproti. Bet es to varu apliecināt, redzi, kā jā. Konsultants šī dārza. Tu esi dārza konsultants? Jā, šai dārzā ko kaut ko jautājumā esmu konsultants. Tā uzdrīkstēšanās uztaisīt arī 300 kvadrātmetru vai 500 kvadrātmetru dobi tikai grantī un oļos, stādot viņā iekšā graudzāls un priedz. Tas ir tāds jau pavērsiens uz to, ka mums ir ambīcijas, uz to, ka mēs varam uztaisīt kaut ko interesantu un ar noskaņu, un kā šī gadījumā ar jūras noskaņu. Priedēm un smilgām, kas kustās vējā. Laikās, ka tā doma ir nolasāma, drosme ir nolasāma, un es ceru, ka arī iedrošina citus dārznieks, mēģināt eksperimentēt kaut ko no savām idejām, sajūtām, mēģināt arī realizēt. Mums tā forši sanāca. Man tāds dullums uznāca, vīrs izmeta ideju, jo ko darīsim ar to zemes gabalu pāri? Iztīrīt dīķi, mēs viņu tik pļāvām. Privātais dendrārijs, ja? Jā, un tad sanāca, ka kursus rīkoja, un mēs, es ar pieteicos. Tā ir skatītāji, ja kāds nezin, ko darīt ar zemi, vai jā, vajag aiziet pie aizies kursiem. Es biju sākusi. Es jau gan biju sākusi, ka es arī iepazinot. Un aiziet ieinteresēju, ko es to sastrādāju, es atbraucu ciemos, un tā nu jau mēs 3 gadi, ja? Priecājos katru dienu. Man nevajag aizbraukt kaut kur nedēļu papriecāties. Es te pamatdarbs ir kāds? Es 20 gadus biju friziere. Pagaidām mēs pie šī tad jau. Jā. Mana griezta patīk. Tā man nav problēma. Ar kokiem es tā kā baidos, bet ar krūmiem es ļoti šķērēm draudz. Jā, bet tur jau var redzēt. Jā, jā. Nē, tas mans vīrs. Vīrs, jā? Striķis un griezais ir vīrs, kā mēs smējam. Nu to, ka tu taisnēsi. Viņš ir man mešsaimnieks. Bet klau par tām priedēm, 170, jā? Ja? Tagad ir 200. 200 priedes. Jā. Cik tad Latvijā ir viņas īstenībā, ja var te savāk? Tu neviens nezinu šobrīd. Nu, plus mīnus. Mums sugas, katrs, kas sevi cieta. Cik varētu būt? Jā. Nē, pat to bez komentāriem. Jā. 30 sugas pārstāvam pareiši. Pašlaik es domāju, ka šeit ir visvairāk. Jūs pati frizēri, bet bērni uz bulduriem. Jā, aizsūtījām uz bulduriem. Brīvprātīgi aizgājas bulduriem. Floristus. Bišķiņ vecāki pastūma gribēja, lai meita tomēr arī jūru tuvāk, jo mana jūra ir šitā. Un devām 4 gadus izlemt, ko viņi grib. 4 gadus? Jā. Ar arī direktore būduru. Jā, arī. Jums pareizos vārdus. No, vai tad nav laba sajūta? Tagad stāv pareizā vietā vai tad, beidzot. Vai tad nav būduru direktorei laba sajūta, kad atbrauc uz dārzu, viss labi? Uz rāvunu. Un meita jau ir būduros iepakota. Protams, ka patīk. Nu, tu novēlēji droši vien katram kārtīgam dārza īpašniekam vienu no bērniem aizsūtīt uz bulduriem. Man liekas, vai tas savādāk vispār var būt? Arī vienu bērnu ģimenē viens arī no bērniem jāsūt uz bulduriem, ne? Jā, tas jau nav tā kā bija šitajā te, kur tikai, nu, tad mātei 7 un tad var karā iet kāds, jā. Man liekas, ka tā jau ir pamatprofesija. Un tas spēks, ko es šitajā dārzā jūtu, man vidot tāda, nu, enerģija iekšā. Ambīcija ir reāla, vai ne? Pas nu, kā ir beidzot, jā. Tā kā 5-6 gados šitā. 5, nu jā, tas
Super, cepuri nost. Es varu noņemt Edgardu cepuri. Man savējā nav līdzi. Tā ideja gan sākās nekā kolekcijai. Jā. Es zināju, ka es negribēju tādu pareizu dārzu. Kā viss saka, trīs. Aha, no jā. Un es vienā naktī izdomāju, mēs esam četri. Es esmu gais, tāpēc man ir Jasmīna, ir hortenzijas, Jānis ir zemē vīrs un mešaimniecība, priedes un bērzi. Jā. Meita mums ir uguns, tā ir tāpēc tā košākā, ko mēs varējām. Un mazākais mums ir ūdentiņš, un tāpēc viņam tika atvēlēta mana jūra. Raunā mums nav, bet es kādreiz bijām rojā. Mēs piegājām pie jūras un tur bija tie akmeņi, un no tā laika es zināju, kā gribēju vēlēs līdz akmeņiem. Nokļūšu. Skatītāji, man gribētos iekāpt laika mašīnā un paskatīties drusītiņ, kā tad šis šķidrais vai šis kuplais vai šis, ko ir apsalis, izstāst pēc 5, 10, 20 gadiem. Tas būtu man kā dārzniekam tāds viens no vērtīgākajiem eksperimentiem, ja es varētu ielūkoties, jo tad jau izdarot izvēli par to labāk tāds vai tāds, būtu ļoti viegli to izdarīt, jo es zinātu, ko es gribu, kāds ir mērķis, augums, noturība, ziedu, smarža, to visu tad var salīdzināt. Šodienas populārākais jautājums, kas ir šitā? Kur jūs tādu smuku dabujāt? Tā ir visparastākā nocinotā depo sēklu paciņa. Paši izaudzēt, ja? Tāpat ir dažas priecas no depo, esam arī minējuši. Pirms 4 gadiem domājāt bietas, kartupeļus, visu, kas ir saistīts ar ēšanu. Audzēt, bet ir tomēr nolēmāt. Visu, kas saistīts ar ēšanu. Likvidējāt un sastādījāt fizikarpus. Mēs pat neiestādījām. Bet gājāt cauri visam, mēs jā? Mēs vienkārši pļāvām zāli divreiz gadā un domājām, ka mēs baigi neliederīgi zemi izmantojām. Un pie mājas ir sarkana lapu pļāva, kur pie stūra var redzēt, jā? Jā. Bet nu kā jau tas ir, vien kaut kur meklējām, tur meklējām visu tās kolonas pocelmu un tad sadzirdējām, ka zaļinieki potē uz mūsu Latvijas kļavas virsū, turien aizbraucām un tas dārs arī mūs saslimdināja. Un tad mēs arī sapratām, ko mēs šeit gribam. Mazus zaļiniekus? Mazus zaļiniekus, nē, drīzāk savus zaļiniekus. Savus zaļiniekus. Bet te ir lielākā fizikarpu kolekcija Latvijā, jā, nu tāda. Varēja smuki redzēt tie toņi, kā atšķirās, no Raunā, ja kāds gribēs fizikarpus braukt pie jums, un ne tikai Raunā droši. Nu, jā. Šmits 3 gadi atpakaļ kameleonu palaisa, vismaz mēs to uzzinājām, jā. Latvija neieveda. Tagad viņš ir, pavasarī ir izteikti raibs. Nu, jā, kolekcijā vajag. Jā. Varam palielīties, es saku, šogad mums divi Filadelfija izskaldījās tādi, ka tu pieeji un iemīlies. Vienkārši. Nu, tur nav variantu tādiem ziediem, saprot, Polar Stars. Man pašam te būtu interesanti pēc 10-20 gadiem atbraukt, jā, kad viss tas ir tāds. Nu, mēs jā, mēs jau īstenībā arī bijām tā, kad nu, daudz jau tādā mazā miestā noslēpt nevar, vai ne? Šur tur kāds šaubā, šur tur kāds tā vīpsnā pa to, ko tu dari, jā. Bet, tā vienmēr. Bet tagad tā kā ir tāds gandarījums, ka esam to līdz galam, bet nu, tā kā atkal, tā kā es pirmīt minēju, ka ir arī kāda jauna ideja. Varbūt šitais pasākums iedvesmos uz vēl kaut ko lielāku. Nu, vajadzētu. No dabas mācības apkārtējās skolas, es redzu, kā te brauc pēc 15 gadiem, jā, bērni atpazīt priedes par to runāt, cik viņas ir dažādas. Universitātes dendroloģijas studenti atbrauc. Savāk taksonu paraugus, ievāc sēklas, dažādas kokaudzētājus no ziemcietīgākajiem, interesantākajiem eksemplāriem. Un tas ir tas darbs, ko veic tādi arboretumi, valsts arboretumi, kā Kalstavā vai botāniskie dārzi. Un ir jau fēni, ka arī privātais sektors izrāda iniciatīvu un pa saviem līdzekļiem iespēju robežās dara šo pašu darbu. Rekā galotnīta pirmā aizgājusi. Tagad ir otrā atsieta. Tīnus, strobu, veimot, priede, himmelblau, debes zilā, laikam no vācu valodas kaut kas tā. Fēni, tādas labas zīmītes ir uztaisītas. Un katram, kurš atbrauc, gluži kā botāniskā dārzā, var kaut ko arī iemācīties. Un kāds varbūt domā, tā ir regla vai priede, viņš izlasa. Latviski rakstīts, latīniski rakstīts, viss kā nākas. Atlaikās par to vienu cepuri nost. Ģimenei, kas ir amatieri dendroloģisko stādījumu veidošanā, viņi tam pieiet ļoti atbildīgi un profesionāli.
Šis dārzs pavisam jauns. Viņā viss vēl priekšā. Saka, tāds mazulis nevar īsti saprast, par ko izaugs. Vai par baigiem džungļiem, vai parku, kurā vienmēr būs tūristu autobusi. Tas viss ir klīts, tīts tādā neziņas mākonī. Bet prieks, ka tādi cilvēki ir uzņēmīgi, gatavi eksperimentēt, stādīt un darboties dārzkopības lauciņā. Malači!